Gan interneta vidē, gan rubrikā Ventas balss ir izskanējis iedzīvotāju viedoklis par to, ka pēc govju parādes noslēguma mākslas objekti jau sestdienas vakarā tika aizvest uz dažādām pilsētas vietām, liedzot iespēju pašiem Ventspilniekiem lēnām izstaigāt promenādi vakarā un apskatīt govis. Te izskanēja, ka varbūt ilgāk vajadzēja tās gotiņas turēt tai krastmalā, lai visi varētu apskatīt. Tur jau tā āķis ir, kad mēs esam interesēti nevis, lai visu var vienās 10 minūtēs noiet un redzēt, bet mēs esam interesēti, lai gotiņas izvietotu tur, kur viņas ir paredzētas. Nu, un tad katrs, kas grib redzēt, viņam jātērē laiks. Un līdz ar to jāceļo pa pilsētu. Nu, un pa ceļam izmantojot arī kādu kafejnīcu, nu, un pavadot ilgāku laiku Ventspilī. Tā kā tur nav ko apvainoties, tas bija apzināti darīts, ja, ka tie, kas nu bija tās pirmās stundas atbraukuši, tie varēja īsā laika apskatīt, izņemot trīs gotiņas, nu pārējiem jātērē stipri vairāk laiks, bet toties to var darīt līdz oktobrim. Govi parādu vēlams ir arī nofotografēt, par to virtuālajā vēstniecībā saņemot Ventspils naudu Ventus.